Čau, ko tu šeit dari? Gribēt panākt lietā? Nu, kādas tad ir tās lietas? Neņemts. Lācimies pēc 2 dienām daudz Maskavu. Tu runā par to mafīnieku? Jā, viņam būs līdz arī tāds koferu naudas. Kā tu visu var zināt? Uzpirk Rolandu. Un tad viss sāk darīt. Kur tu ņēmi naudu? Nē, sīki atstrādājam man nedaudz. Mēs taču varam sākt stācijā, viņš brauc ar Rīgu. Tu jau runā par to mafīnieku. Nē, pa ko citu. Tu gribi, lai mēs uzbrukam mafīniekam, kuram ir 2 miesasargi, un viņiem visiem ir pistols? Nē, problēmas aizmuguri sarunāt. Nu, tu taču zini, ka mūsu vidū nav neviena tāda, kas varētu tik Austa ieročā, mums troķis. Labāk to nepiemini. Nu, vai te tik traks sāpēja? Nu, labi, tas noteikti nesāpēja vairāk, kā mans dūriens tev vēderā. Evo, vispār šo tēmu. Bet tajā pistolē ir vēl patronas. Nu, tā kā vajadzētu būt 11, ja ielietošanas kārtībā, un vajadzētu arī pietikt. Bet kur ir tā pistole? Uzticējām Jurim toreiz. Mums noteikti jāstāda saraksti džekiem, kas palīdzēs mums. Tieši mans dāmas. Mums noteikti neiztikt bez... Izlaies Juris. Nē, protams, koļa, kretīniskais noderējis. Nu labi, es varu ieteikt vienu arī, vajag labāk koļas pazinu. Es koļu nepazīstu. Ļauj man pabeigt. Pabeidz, ko tu trešo uzreiz? Es domāju, ieģu. Nu, pastāst par viņu. Vienkārši ir, nu es viņu nepārāk labi pazīstu, bet viņš vajag labi, kā man kauties. Kā viņš kausies ar lodēm? Mēs tu visi to uzticēsim viņam. Nu, ne jau kādam koļas čamakam es vienīgo stroķi varbūt arī nedošu. Atceries, vispār es šeit esmu noteicējis. Vispār tu esi stulbs. Varbūt tā vispār bija mana ideja, ne? Nomierinies. Ko nomierinies? Tavi joki ir nevietā. Šādi mēs tomēr palikt pie mums. Jā, un to varēs ņemt tu. Es tev uzticos. Neuztraucies šoreiz, man par tev nekāda plāna nav. Tas labi, mēs vispār uzaugām vienā ģimenē. Atceries? Nu tomēr, bet toreiz, kad es šāvis, man cerēju, lai viss beidz tomēr īpaši labi. Nu jā, kad ārsts arī konstatēja, kas man tur ir, man tiešām bija paveicies. Nu, tad ir labi. Man prieks par tevi īstenībā. Mums jāizdomā tas, ko mēs teiksim pārējiem. Nu, tas sakarā jau plānu. Nu, taisnība mēs viņam noteikti neteiksim. Tas gan. Mēs vienkārši varētu samelot viņiem pa koferu saturu, pateikt, ka tur mazāk piķis iekšā. Tieši tā. Jurim varēsim stāstīt, es domāju, visu, ko zinām. Nu, varbūt. Un arī tajā... Sūtīsim viņu vienkārši pirmo, lai viņš pieiet pie tiem bet mums jāsamā, ko viņiem teikt. Ko viņš viņiem teiks. Tas nav svarīgi, vienkārši, lai viņš pieiet, viņiem kādā veidā novērš uzmanību. Nu, katrā ziņā... Un tad es, Koļa un Eģa uzbruksim. Katrā ziņā es kaut kur noslēpšos, un ja kāds, tad es šaušu. Nu, tas ir normāli jau. Nu, bet, katrā ziņā rēķinies, ka vispār nenotika pēc plāna. Nu, tātad mums jāizdara tā, lai koferis pēc kautiņa paliek pie mums. Nu, labi, ko es par tam teicu? Nu, tu arī to teici. Tātad, ja kas tu viņiem šauj, ja viņi paņem koferu un bēg projām? Ko es pirms tam teicu? To jau tu neteici, Uldi. Teicu, gan Reini. Bet ja nu viņi izšauj pirmajos mums, tad tavas lodes vairs šķīsta mūsu dzīves neglāb. Bet vienīgais variants, neko daudz labāk mēs nevaram izdomāt. Nu, jā. Pagaid, sākars mēs te uzvarējam ar telefoniem. Ja kroši tev piezinīšu, kad vajadzēs uzbrukt. Nu, labi, tas jau vispār izklausās pēc profesionāļa plāna. Nu, vienīgais ir, mēs tādi neesam. Nu, tas gan. Nu, bet tad mēs viņiem vispār neteiksim par tevi? Ja teiksim, ka tu esi kaut noslēpies. Es nezinu, ko mēs teiksim, bet mēs viņiem pateiksim, ka pie koferī varētu būt kā 2 taukši, mēs sadalīsim kā 3 daļās. Bet, nu... Tu zini, ka tur vairāk būs? Nu, es tā ceru. Jā, un tad vēl kaut kas tev jāuzprasa, lai būtu sīkāk. Tad, ja viņi kāds paņem koferu un aizved, tad es tev nevarēšu brīdināt par to, kad es uzbrukšu tāpēc, ja? Piedod, bet tā sanāk. Kā nevarēs brīdināt? Nu, ja viņi paši tavējie. Nu, vienkārši nepateiksim, ka tev ir stroķis un viss. Lai viņi nezina, ka stroķis. Un tas jau viss, tu arī viņus varēs pabrīdināt par telefonu. Man gluži ir vienaldzīgi viss, bet kur tu gribēji iet pirms tam? Jā, vispār es gribēju aiziet, man aptrūkās maize mājā. Aizvien pie Jūra. Vispirms piesuni viņam paprasti, lai viņš būs mājās. Tā nav tā, ka mēs šo ceļojam.
Ceļ. Jā, Ev, tu esi mājās? vispār es tagad skrienu no tiem džekiem pakaļ. Kur tu esi? Mežā netālu no sūgņu stacijas. Ja esat tūmā, tad varat palīdzēt, ha? Ev, nu nekļūst lecīgs, mēs esam abi ar Eini. Ko? Nu? Ev, Juri! Juri, tu tur vēl esi? Kas not? Ev, viņi tikai man sašāva. Jā, ko dirst? Ev, skrien uz sūgu staciju, viņš teica, ka viņš ir tur. Ko? Tu dzirdēji šāvienus? Jā!